Kultūra un vide, kas sintētiskā kakafonijā, respektējot katru kautrāko sapni, izlīst zaiga pirmatskaņojuma pielietajā modes sesijā Barbijas sapnis, tāls ar dievs aizejošajām jaunības putnam ar saldo balsi. Zaļā krūze, Jāņu nakts, Līgo, papardes zieds un tu nebeidzamās dziesmās. Antracīts skan kā skumja elēģija, nelietderīgi izšķērdētajām dabas bagātībām, kuras mēs tik viegliprātīgi esam sagrūduši savās krāsnīs un kamīnos. Kolekcijas autors, kautrais viesis no vakar Eiropas, Žans Žarāns, Suminami. Tērpu kolekcija apskatām galerijā MGFBCHBJŽ.